Vēl 15 minūtes meta pret Spartaku. Mēs skatāmies, mēs sekojam līdz kopā ar jums. Vai arī ne kopā ar jums, jo varbūt kādam meta un Spartaks mačs nešķiet kā centrālais un svarīgākais. Starp citu, jā, labdien, labvakar. Neslikta spēle, ne? Kopumā man patīk. Man patīk. Metas ultrām šodien jubilejas spēle. Es pieļauju, ka šonadēļ, bet nu, šonadēļ, tieši šodien viņi atzīmē. Un tur saka, ka ir uzkodas. Uzkodas alus nav. Alus nevar. Alu nevar tirgot, jo ir skola. Jā. Principā, nu kas izskatās, ka Spartaks grimst? Protams, visi grimst. RFS arī grimst. Nē, RFS, nē, nu labi, Spartakam viens punkts tikai sanāk būs, ja zaudēs. Bet no otrais puslaiks, cik saprot, cik esmu redzējis, Spartaks spiež. 76. Minūte, 1-0. Jā, rekur Anži parādīja, kā mēs skatījāmies. Gameri, čau, apsveic, ka tev ir tik liels televizors. Čau, čau. Pats neesi maziņš. Nu, šitais sublimācijas kaut kāds te likums, bet labi, nešķiet. Sublimācijas likums. Daudz notikumu, katru dienu ir futbols un... Šeit mēs runājam arī par Eiropas futbolu. Eiropas futbolām šobrīd ir ļoti maz laika atlicis, kam sekot. Jā, jo šodien starp citu arī ļoti zīmīgs datums, ne tikai metas ultrām, bet šodien arī ir viena gada jubilējā Superlīgas nāvei. Ā, nopietni tas jau gads pagāja. Jā, 18. Superlīga piedzima un 20. Nomira. Emīls Blūms, Kristaps Pastars, Kārli, Patmīli, visiem čau. Jā. Paldies, ka skatāties šajā saulainajā trešdienas vakarā. Vispār man ir sajūta, ka rītvārs nebūs šitā, ka atkal būs tas pats. Es domāju? Es tikai tik daudz laika pavadīju ārā, komentējot virslīgas spēles pirmajās kārtās zem lietu vējā. Liekas, ka tas turpināsies. Nekad nebeigsies. Jā. Šodien arī sajūta bija tāda, ka aizmirstu cepuri uzvilkt, vēl kaut ko, bet vairs nevajag. Ejam tālāk, ievadiņā vēl par mani. Visi raidījumi ir tikai pa mani. Man būs debija šonadēļ. Ar tu šodien, zini, kāpēc jā. Mēs tevi vispār pieminam? Kaut kā vispār šodien tie vlogeri un futbolisti, kaut kā visi kopā, mēs parunāsim beigās par jā. To. Kāpēc? Au, oh, wow! Mēs vienkārši ar Arkādi izdomājām, pirms jūs esat sākuši veidot saturu ar FKPPK, mēs nozaksim jau keywordus YouTube'ā, lai, ja kāds meklē FKPPK, vienmēr atrod mūs nevis tevi. Tāpēc arī tu visur esi nosaukumā iebās. Mēs zinām algoritmu. Man nav žēl, man nav žēl. Jā, sestdien spēle Jelgavā Zots rezerves laukumās mākslīgajā. Tā saucās tas jā. Laukums? Tautā dēvētais lakrosa laukums. Kāpēc? Ā, tur lakrosa spēlē? Jā, tur ļoti daudz spēlēs. Futbolu vispār nesen esmu redzējis, ka tur spēlē. Pulkstens divos, tā kā, ja esi Jelgavnieks vai ir interese, droši. Jo Tamisāra Jelgava, trešās līgas Jelgava arī forša. Forša komanda, kas spēlē priekš sevis, priekš skatītājiem, viņiem arī merč un viss, kas notiek. Viņam arī Artis Jaudzems. Artis, tas man biedē mazliet. Kāpēc vēl nav video no pirmā PPK treniņa? Tur drīkst teikt kaut ko? Nē, nedrīkst teikt. Tur ir... Es pateiktu. Nevajag, nedrīkst vēl teikt par video un kur tas būs. Viss laiks atnāk, kad būs informācija. Tā kā vēlreiz aicinu, jā, tu pats laikam nē, sestdien ir virslīga, daudz futbola. Sestdien virslīga, premjerlīga, jā. Mm. Bet ir čempionāts sāksies. Čatā būs ziņas. Labi, devai. Vēl viena lieta, kas nav iekļauta nekur, bet es gribētu atkal izcelt. Vakardien jau noslēdzās un ir zināms, ka atkal Counter-Strike lielajā čempī būs viens latvietis. FaZe Clans ir kvalificējies un Brokijs, Liepājnieks, ir kvalificējies ar komandu. Nu, viņi arī top 1 šobrīd skaitās pasaulē. Mm-hmm. Bet tā kā tā ir tāda laba ziņa, kad vismaz viens no mūsēm ir jau ticis. Otram gan izskatās vāji. Raivis Vīksna raksta, tik lieliskā laikā vajag drusku vēlāk raidījumu. Mēs saprotam, bet Arkādiem šodien atbildīga spēle, tāpēc mēs nolēmām agrāk. Ieteikt. Jā, Arsenal Chelsea. Arsenal Chelsea. Vēlāk, pēc pusotras stundas jau sāks tiešēd. Desitos? Nē, pusdesitos? Spēle 245. Tu paspēsi? Jā, nu, kur vajag? Tāpēc, jā, šodien tā. Tāpēc sveicinām arī tos, kur ierakstā klausīsies. Par savu interesējošām lietām. Daudz par virslīgu, protams, šodien, jo vakar bija super mačs. Bet tiešām, arī... ja kādreiz, kad mēs runājam par virslīgu, ka wow, super, un domā, ko viņi tur trakie runā, tad vakar man tiešām liekas, ka varēja rādīt neitrālam skatītājam, kurš virslīgu neskatās,
emocijas, arī kvalitāte. Nebija tā, ka tur trīs piespēles, kā parasti mums saka, Latvijā neprot izdarīt. Tur tiešām smukas kombinācijas, enerģija un vispārējais. Un arī žņaukšanas paņēmiet. Žņaukšana, un šoreiz tas nebija Žiga Lipušeks, tas bija Žigu tieši pretēji, tur žņaudzu varēja arī dzelt noiedot pret Žigu, bet jā. Neiedeva. Spartaks spieš. Spartaks spieš vēl 10 minūtes. Tur jau projām aizgāja bumbu. 79. Minūte. Tā kā to spēli es arī ieteiktu, bet skaidrs, ka diez vai kāds skatīsies atkārtojumā. Kāpēc? Laiks labs tagad. Cilvēki, iedomājies, cik cilvēki pandēmija bija ziemā. Es domāju, ka visi tagad vienkārši iet ārā. Negribu sēdēt pie televizora. Vakardienas presena būs rīt vakarā, kad mēs ierakstīsim podcastu, mēs pastāstīsim, kas tajā presenē bija. Technical issues notikušas. Nedēļas tēma mums būs šodien ar FS Valmieru, tad par to spēli vairāk tur parunāsim. Kādas prognozes par Rīgas derbiju būs PPK sektors? Es vēlreiz atkārtošu to, ko es teicu, tik grūti visam izsekot līdzi, un tagad vēl tas, kas tagad tur jūs redzat fonā, tur ir daudz darāmā, plus Golsuštanga un citi projekti. Es pat datumu nezinu, kad Rīgas derbīs. Zinu 27. maijā, kad grib to rekordu. Un 27. aprīlī. Tieši mēnesis. Tur, kur nebūs rekords. Jā. Būs varbūt vien pavasara rekords vai Valdlauču rekords. 27. tas ir nākošu trešdien. Jā. Tad mums jādomā, ko var raidījumu darīt. Jā, nākamu trešdien diez vai raidījums būs pūkstens 9. vai 8. Spēlēt cikos 8. Ar telefonu no laukuma. Ko, es domāju, ka neslikta ideja būtu pus 11. Atbraukt uz šajien pie Andžas. Why not? Uzreiz es arī tad, ja mēs ejam uz spēlētāju, es arī. Bet tad, nē, nu presnē, tad būs Edmunds. Agonija sarkanā par otro dzeltenā laikam. Man šī spēle neinteresē tādā ziņā, ka fantasy neviena nav. Man pagaidām traka. Viņš Grīnbergam uzsit padēn. Nu jā, no aizmugurs ar divām uzreiz sarkanā iedo. Tā es sapratu, ka uzreiz. Nu, varam pārbaudīt protokolā, protams. Mēs alternatīvu komentēšanai kāds grib skatīties. PPK sektors. Es domāju, ka laba ideja. Lejups ielā grūti sektoru uzveidot. Es domāju, vakar izveidojot, ko sapratu. Vakar arī ar aiz vārtiem, es saprotu, tur labākā vieta. Mēs varam aiz vārtiem. Jā, tiešā sarkanā tas nozīmē, ka Ugunī pat divas spēles. Divas spēles. Nu, arī būs divas. Tur. Jā. Bliežam tālāk, jā, Liverpool, Manchestra šodien no rīta vedot bērnu uz dārziņu, satiku vienu legendāru Ventspils bārmeni. Es domāju, ka no Rio Ferdinandu kaut ko. Un viņš arī pie reizes piestrādā, es nezinu, kā tagad piestrādā vai ne, Ventspilī uz basketbola kluba spēlēm pie soliņa, pie galdiņa sēš, tie zini, tiesneši. Tas vārds, ko ne visiem sanāk izrunāt, vārds sekretariāts. Sekretariāts. Es zinu, ka ir kaut kur YouTube sense video, kur cilvēks LTV tiešādi trīs reizes mēģina izrunāt vārdu sekretariāts, un viņam nesanāk. Mēs esam labāk. Kārlim jautājums. Un tad, tas cilvēks pirmais, es viņam sasaisināties roku, nejautā man par vakardienas futbolu. Manchesteras fans, es zinu, ka viņš ir Manchesteras fans. Es neredzēju spēli, bet man liekas, ka tur viss. Es redzēju, bet vai Manchesteras fani vispār varēja kaut ko citu sagaidīt tajā spēlē? Par alu vai tur tirgo, cik es saprotu, jā, 4 eiro. Reklamēsim to pilsētu no Latgales. Pilsēta, kurā piedzimis un izaudzis Aleksandrs Starkovs. Un Ilvarskas Stinkievičs. Tirgo, tur ir, cik es saprotu, geto pietura vai kaut kas tam līdzīgs. Tā kā. United bezcerīgi bija, cik es saprotu. Bezcerīgākā spēle viena no pēdējām. Nē, vispār tā var būt bezcerīgākā spēle. Tukums bija bezcerīgāks? Top 6 komandām. Tukumam īstenībā pirmais puslaiks bija labāks, ja mēs skatāmies uzbrukumu. 0-7. Uzbrukumu. Okay. United pirmajā puslaikā izveidoja precīzi 0,00 XG. Mm-hmm. Nebija neviens sitiens. Otrajā puslaikā diži labāk neklājās. Un līdz ar to, jā, Liverpool pāris dienu laikā uzvarēja abas Manchesteras klubus. Daudz ko tiešām nav runāt par City sastāvs United, interesē. Liverpool. Jā, Stefans, Zinčenko bija arī Ake. City sastāvs bija tāds pusotrais. Liverpoolē bija pamats sastāvs. Jo Liverpoolē pret Benficu varēja sūtīt laukumā pusrezervistus, tāpēc City, viņi atpūtās. City nevarēja pret Atletico sūtīt rezervistus, tāpēc City bija citādāks sastāvs. Un tāpēc arī Liverpool uzvarēja ar 3-0 pirmo puslaiku.
Jūs jau saprotat, lai iegūtu PPK badge, stadionam ir jābūt pieejamam amulumu gan cash, gan karte, un tad viss notiek. Tu runā par RFS spēlēm vai par PK spēlēm? Tas, kas ir badge? Nu, tas ir tā kā kvalitātes zīme, zīmīte. Nu, pa pāris kausiem un bez alus, tu vari iedomāt. PPK taču ir pavisam vienkārši, nu, ķipa Žigājevs spēles laikā pats lej pie klāt, pie soliņam viņš tur lej. Lauvs mamā taču trenējies, zin kā. Zin kā tajos, tur, kur pārējiem ir ūdens visām komandām, man tur iekšā Aliņš, un tad... Ne, es domāju, vajag kaut kādu maksimāli trešu spēli uztaisīt, nu, tā kā izklaida, kur tu dari piecas lietas vienlaicīgi. Šobrīd skatoties uz treniņiem, mums liek, man liekas, ka katra spēle būs treša mūsu izpildījumā. Labi, ka mēs patrenējāmies komentēt tās spēles pagājušajā nedēļā. Ja kas? Es arī dzirdēju, ka šodien gušā būs īpašais jautājums par tavu pirmā spēli. Jā, BetSafe līga būs šodien, un es kamēr neizmirsu, man prasīja BetSafe čaļi atgādināt tas, kurš ir uzvarējis. Es nevaru atrast, viņš man ir rakstījis, es nevaru atrast, kur viņš man rakstīja, bet viņš nav izņēmis dāvanu karti. 100 eiro vērtībā. Lūdzu, ja tu skaties, klausies, uzvarētājs, tad uzraksti vai nu man vispirms, vai uzreiz pat taisno BetSafe Facebookā. Kārlis raksta amerikāņu stila staigās ar alus mucu uz muguras un lielu liesi iekšā. Nu, tas varētu būt, jā. Inter, Milānas derbijs 3-0, redzēju apskatu Lautaro super vārti un Inter tuvojās. Tas gan nav otru gadu čempionāts, tas ir kaus. Pareizi? Jā. A, kas, kāpēc highlightu skatījos? Nu, varbūt tev iekrita YouTube recommendations. A, kas, a kurā kāds pa stadiju? Kaus, pusnēls atbildes mači, pirmais bija 0-0. Jā, un... Es jau domāju, ka derbi uzvarēja, viņiem tur sastāvi vispār kādi bija. Viss skatījos, bija normāli, normāli. Nu, arī derbi derbis, bija Madonīna, derbis, jā. Milāns derbijs, kāpēc tur būtu rezervas sastāvi? Nē, nebija. Pagā, kas notika? Tad es domāju, ka tas ir čempionāts, es pastīšos. Čempionātā viņi abi spēlēja piekdienu, abi uzvarēja, tur bija diezgan garlaicīgi. Tur tā arī ir viens punkts, pareizi? Jā, un tur vēl spēlē rezervē karētas. Es tā sapriecājos, jo man gribas, lai Inter šogad atkārto bez arī bez Kontes. Kaut arī Milāns fans es esmu. Inzaghi treneris. A, starp citu, tu nepateici par Vilni neko. Metas sastāvā Vilnis guva vārtus. Tikko Spartaka sastāvā aizgāja Kristaps Saturs, kurš ir ex-metietis. 2007. Gads. Tu jauniešu spēlētājs. Kārs saka, ka metai gols? Nē, es varu ticēt. 88. minūte. Varbūt dzīvē. Skatāmies uzbrukt 20. Bet metu uz kontrām, tur bliež, jā. Un ir vārti. Ingars Puls. Ā, uz maiņu iznāk. Valmiera, bet jā, no fantasy viedokļa ir ļoti, ļoti bezjēdzīga šī spēle man. Kur man arī nulis. Lai gan īstībā pats vapnes asista varētu būt, ne? Nu, skaties, smuki, kāds kupls. Īstajos vārtos iestāt, beidzot. Pie īstībā vajadzēja šajos vārtos viņam iesist. Šis ir ļoti skaisti. Ja kāds kaut kādi bērni skrien laukumā, tad dabūs no delegāta mazliet. Wow, bet tas ir futbols. Kanzas vidusskolas laukumā. Nekur, nekas tāds nav redzēts, jā. Nu, Latvijā es nevaru izcelēt. Rekur fotogrāfs. Kāpēc viņam lielākā daļa fani ir īsāk par Juriju? Tā nav. Tā vienkārši fiziski tā nevar būt. Pagai, es tikai pārliecināšos, vai tas ir Ingas Pūls. Ir. Pūls. Tikko viņš sita un uz kreklu varēja izlasīt. Jā, Valmiera gūst vārtus Rīgā. Real gandrīz jau čempions. Rezultāts 2-0 un Real izlien atkal 3-2, to, ko es teicu, ka spēlē pret ko viņi spēlē? Tu domā? Pret Chelsea. Kad viņi pret Chelsea spēlē, ka viņiem, nu, pat pie sliktas spēles, kad nevedās, viņi vienalga izvilka to spēli. Tas bija otrs gadījums. Tas atkal man sāk likt domāt, ka viņi uzvarēs Champions League šogad. Vienas nedēļas laikā. Lai gan divas sliktas spēles Real ļoti mierīgi aizvadīs pret City. Bet vai divas spēles par City viņi izvilks? Nē, nu tur, nē, es teikšu, ka nē, City šobrīd stabilāk un, nu, daudz stabilāk, tas skaidrs. Bet reāli ir Benzemā, tu pasties, ko viņš dara. Iespējams, ar to būs par maz, jo Rubens Dieš un Emerikas Laports jau ir atpakaļ vadošais centra aizsargu pāris. Davai pafantazēsim, ja būtu beidzies ar Seviļas uzvaru, tad būtu reāli līdz Seviļai, Seviļai līdz reāli būtu 4 punkti, man liekas. Nē, tur vairāk.
Seši punkti būtu Barcelonai, jo viņiem divas spēles ir mazāk. Nu, ja pieņemsim, ka uzvaru, tad būtu seši punkti. Sevilla ir augstāk. Bet te būtu vēl jāpieņem, ka Barcelona uzvarētu. Nu, jā. Kādas... Pēc šodien... Tas nenotika, tāpēc pēc šodien... Pēc šodienas nedēļas lūzera šeit var skaitīt, ko gribi. Nu, reāli jā, jau čempions. Cik ilgi neuzvarēta spēles metē? Nu, te Arkādijs pirms raidījuma teica, lai arī šobrīd pasaka. Nu, labi, tur varētu būt īstībā pie 20. Ja neskaita mačus pret Noa, protams. Tieši to pašu uzrakstīja Kristaps, ja neskaita Noa. No pagājušā gada. Bet īstībā pat, ja skaita Noa, Noa beidza pastāvēt pagājušā gada jūlija vidu, un kopš pagājušā gada jūlija vidu smeta nav uzvarējis nevienu oficiālo maču. Tagad atkal... Principā divas jaudīgas sērijas šajā kārtā ir beigušās RFS bez zaudējumiem un meta bez uzvarām. Tu teici kaut kādu tur ciparu nenormālu. 298 dienas. RFS nezaudēja, jā? Jā, virslīgā. Interesanti, ka arī zaudēja toreiz Valmērē. Ja tagad nākamā sērija kaut kādu kosmiskā RFS ir, kad RFS pēdējā zaudēja izbraukumā. RFS pēdējā zaudējuma izbraukumā piedzīvo 20. Gada beigās pret Liepāju. Tā bija tā gaismas spēle. Kas tika divreiz izspēlēta, un tas ir joprojām pēdējais RFS zaudējums izbraukumā. Tas bija sezonas beigās, pareizi? Jā, un turklāt tas ir pēdējais RFS zaudējums visos turnīros, jo RFS nezaudēja izbraukumā, ne Kausā, ne arī Gentē pret Beļģijas klubu. Jaudīgi. Arkādī, kad tev laiks ir šito visus apkopot? Es neapkopotu, vienkārši es eju spēlēm un komentēju sakojumus, tas paliek prātā. Holands negrib medicīnisku apskati un sit gols. Borussija pret Wolfsburg 6-1, kas par apskati medicīnisku? Bija stāsts, ka Norvēģijas izlases sastāvā dabūja savainojumu Holands. Bet, kad atgriezās, teica, ka viss kārtībā viņš var spēlēt un atteicās veikt medicīnisko apskati pie Dortmundas ārstiem. Viņš teica, ka tas var senu samazināt, ne? Nē, tas vispār ir tā interesanti, tad spēlētājiem nav tiesību parasti tā teikt. Nu, ja daktaris saka, tad ir jādara. Jā, jo tur bija tā, ka sākumā likās, ka tā ir bauma, bet tad to apstiprināja arī pats Marko Rose, Dortmundas treneris. Tas ir tas galvenais stāsts, kas Vācijā, kas man arī paķēra pēdējās dienās, ka Holands un viņa sāga, kur viņš pāries, tas ir tāds daļai game changers. Jo tas ir viss publiski, un cilvēki no Real, no Chelsea, no City, no Paris Saint-Germain saprot, ka puikam ar galu varbūt ne viss ir līdz galam ok. Un arī viņš ir traumatisks, jo viņš šajā sezonā daudz ko izlaid, ieskaitot maču pret Latviju Oslo. Un ko darīt? Kurš ņems? Ko ņems? Pa cik? Jo nauda liela un riskēt, es domāju, ka neviens īsti negrib. Jā, nu, labs viņš ir. Nu, nē, plus arī Holands ir tas uzbrucējs, ap kuru ir jābūt. Komandas projekts. Nu, jā, tur jābūt labai komandai, lai, nu, labai spēlei, lai viņš izstatos golus iekšā. Nu, redzēs, kas būs. Tedesco un Red Bull vēl viena izcila uzvara. Jā, es pārsteigts vispār. Nu, es pārsteigts, laikam, tas ir tāds, ka pēc Krievijas liekas, nu, ko tur, bet no otras puses Emerijs arī strādāja Krievijā, arī Spartakā. Tedesco, Spalletti joprojām ir kas vēl. Jā, nu vienīgais jau Starkovam neizdevās ar FK Liepāju pēc Maskavas Sparta. Pēc Krievijas Starkovam nesanāca līdz galam. Jā, bet nu, tur bija citi. Bet Latvijas izlase viņam sanāca un tevi sastāvā. Tad varam teikt, ka tā ir tendence. Tas bija pēc Sparta. Jā. Nu, viņam izdevās? Izdevās gandrīz tikt pasaules kausē. Jo šādi var teikt. Ok. Šodien lasīju, ka laikam no United aizgāja galvenais skauts prom, kurš klubā bija vairāk kā 15 gadus. Interesanta ziņas. Opa, tūlīt. Vai vispār, vai tu tici tam, ka Manchesterā varētu būt viens skauts, kurš pieņem kaut kādu galēju lēmumu? Nē, ir īstenībā nu, cilvēki, kuri viens vai divi tādi direktori, kuri piesaista spēlētājus un atrok to spēlētājus. Un pārsvarā tas reāli ir kaut kāds viens cilvēks, kuram nāk klāt tā reputācija, kā cilvēks, kurš var dabūt spēlētājus labs. Piemēram, šobrīd Chelsea joprojām nav skaidrs, kurš būs īpašnieks, bet visiem skaidrs, ka tie trīs kandidāti, viņi visticamāk ņems to skautu vai to cilvēku, kurš atbildīgs par transferiem no Monako. Kas bija Granovska? Granovska arī, nu, tur bija tās lietas. Visticamāk, Granovska arī paliks, neraugoties uz to, ko Chelsea izvēlēsies beigās par īpašniekiem. A kāda varianti? Tur ir trīs amerikāņi. Trīs amerikāņu konsorcium grupas. Novēlu viņiem to pašu, kas Manchesterī notika ar amerikāņu naudas atnāksmu. Nu, vai arī ar Liverpool. Liverpool arī amerikāņi. Jā, štātē. F burts, kāpēc man izskrita no galvas. Es nezinu. Man tādi jautājumi. Fabricio Romano rakstīja. Nu jā.
Tā, kas vēl? Polijā drausmas. Betsafe līgā bija jautājums. Likās, manuprāt, mēs visi trīs pateicām, ka nē. Pirms šīs kārtas bija līdzīgs punktu skaits, spēļu skaits trim komandām. Leha Pogoņa un Čenstohovas Rakov. Spēle var... beidzās metai. Kāda? Es tikai skatos foršas emocijas. Apsveicam metu, tiešām pelnījuši viņi bija uzvaru. Zinu, ka rīt satikšu ielās pāris nepārāk priecīgas cilvēks slokā, bet te ir tāda laime, tāda jauda. Pasties, viss uz laukumā. Ej tu nost. PPK arī sektors ir metas ultrām. O, jā, rekurpo. Tas ir Māris Krodis, tas ir bundzinieks no audio kvartāla, starp citu. Un viņš ir PPK. Žāl, ka neesmu klāt. Smuki pasties, cik foršas emocijas. Tiešām zaļi dūmi. Atvainojiet, ka mēs skatāmies vienkārši sentimenti, futbolu. Sentimenti. Īstībā, rekur, kas var būt labāks? Meta sirdī rekur cilvēkam. Nu, super. Un jā, par Poliju, kāda varbūtība. Es tā domāju, ka visas trīs komandas nospēlēs vienādi. Nu, to biš uzvarēs visdrīzāk. Tā arī notika. Nu, es teikšu, 6-7 koeficients tur bija. Nu, normāli, tas ir diezgan. Un, jā, šobrīd rekrutā izskatās Leha Pogoņa un Čestohova. Šodien viņiem spēles, jā? Tagad, jā, vakarā ir Pogoņa pret Čestohovas Rakov. Būs izmaiņas. Tā ir pārceltā spēle, jo Rakov tika kausa finālā 2. maijā. Uh-huh. Varšavā pret Leha pagaidām 50-50, domāju braukt, nebraukt. Pagājušajā raidījumā tu vienkārši domāji. Jā, bet tagad jau es skatos jau variants, ka izrādās Flixbus parādījies, kurš brauks līdz Varšavai. Kas ir Flix? Nu, tie ir zaļie autobusi, kas ir visur Eiropā. Principā tas ir lētākais sabiedriskais starp lielām pilsētām Eiropas līdz valstīs. Līdz Varšavai ar autobusu? Nu, ne pirmā reize būs. Cik jābrauc? Es arī esmu braucis 12 stundas. 9-11. Es lidoju, tur maksāja biļetes 40-50 eiro biļetes. Nu, arī, nu, es pieļāku tur kaut ko sakombinēs, ja brauks. A tu iedomājies, cik daudz statistikas tu vari izpētīt 12 stundas autobusā? Cik tu vari ko noskatīt? Jā, ja, es īstībā ja maz to daru, man vienkārši prātā. Viņam vienkārši prātā paliek viss. Nu tā, tad nedēļas galvenā tēma. Es uzskatu, ka sorry Eiropas futbols, bet šis bija tiešām pelnīti šodienas nedēļas tēmā. RFS Valmiera un pirmais, ko es vakar gribēju jautāt, jā, gamer lūdzu. Es neskatījos, tu vari paskairot, nu, čipā es saprotu, tas sākums Valmierā izskatās ļoti drausmīgs. Iet runas, un tur tas treners, tur viss izskatās šķīpi, jau, viss nelabi. Jau gameris zina par kaut kādām runām. Jā, par kādām es runām. Arī redzirdēju un redzēju, ka nu nāk tas Tamas skatīties, un kaut kas jau smējās, laidīs vaļā, to varbūt Tamas liks apakaļ, Tamas arī tā kā tur tā, un pēkšņi, kas notiek? Tas vēl pie tam ir, nu, RFS laukumā, jā, bija spēle. Jep. Un 3-1, kā? Kas notika? Vat jūs man paskaidrosiet? Davai, es centīšos jautājumu savus uzdot, un tad tu, es domāju, ka sapratīsi. Tā vienā lielā atbildē droši vien būs grūti atbildēt. Skaties, man likās televīzijā, ka no RFS kaut kāda negatīva. Kā bija dzīvē, jā? Nu, pirmās 6-7 minūtes, 15 minūtes ļoti negatīvi. Tad ir maiņa pirmā puslaika vidū aizsardzības labajā flangā, tad izskatās gatavāki. Fedorovs, tu kā tev patika Fedorovs kā iznāca uz maiņu? Man, piemēram, nepārāk. Nu, mazliet, nu, varbūt drošāk šķita nu, uz mirkli. Ne tik bieži tur drošāk, pa to flangu izgāja. Abi viņi ir izlases spēlētāji. Sarokins un Fjodorovs. Viens nomaina otru un vienalga tajā malā mene dara, ko grib. Bet nu vismaz netik daudz, cik viņš gribēja pašā okay, sākumā. Nu, tad arī varbūt rezultāts. Nu, tipa no ļoti nula. Slikti palika. Slikti. Nu, es vidu. Vienkārši slikti. Vai mazliet slikti. Nu, bet dzirdēji, ko Moros uz Benkīša bļaustījās, ārdījās pie 0-2. Dzirdēt, es pārstāvēt dzirdēt sevi un Edmundu, bet ne, es vienmēr paskatos uz to, kas notiek arī
Es vienā epizodē arī piefiksēju, ka Jagodīns, kas bija tāds, kurš pie 0-2 tās sēž un saprot, kāpēc es neesmu tur. Nu, vismaz tā varēja to pozu izskaidrot, jo pārējiem nu, bija tā standarta poza uz rezervistu soļu, ka cilvēki sēž un sēž. Nevar būt problēma, ka Jagodinskis tādā spēlē spēliek rezervē, jo tomēr Jagodinskis cik jau 3 gadus ar FS? Jā, no kurienes Jagodinskis pārgāja uz RFS no Valmies? Principiālās attiecības. Un zinot, kāpēc, nu nevis zinot, saprotot, kāpēc Jagodinskis nav izlasē, nu saistīts liekam ar raksturu. Nav bažu, ka kaut kas RFS sāk šūpēties. Nu, no citas puses, nu, tur ir pārāk daudz pieredzējušo veču, lai to šūpošanos ātri nostupētu. Un varbūt jau Liepājai nāksies ļoti smagi ciest no tā, ka ir saruna, ka ir reakcija. Bet nu, skaistas spēle viss parādīs. Bet šobrīd es teikšu, ka tur ir notiek darbiņš. Jo arī pēc spēles, runājot ar Morozu, tajā presas konferencē, ko mēs rīt atstāstīsim. Kuru neviens neredzēs. Jā, jā, ko mēs vienkārši atstāstīsim. Tad tur Moroz diezgan īs bija, bet arī skarbs. Īpaši attiecībā uz to pašu Vladislavu Sorokinu. Bet kopumā ar FS pirmajā puslaikā pat grūti kādu izcelt. Jā, pat Emersona, ne? Pirmajā puslaikā. Kurš bija ļoti labs visas spēles garumā. Bet pārspēc attiecas uz otrā puslaikā. Nu, otrā puslaikā RFS nepaveicās, bet es, kā jau teicu vakar, man liekas, var ticēt, var neticēt tam, ja tu vienā spēlē iesi 10 golus, kad veiksma stāv klāt, kad XG, cik tur bija 6, bet iesisti 10 goli, ka veiksmīgi viss notika. Tad kādā spēlē esi gatavs, ka tā veiksma tev parādīs savu muguru. Kad Tamas būs klubā? Tu domā Valmierā vai vispār? Nu, gaidam. Es teikšu, ka kaut kādā 15. jūnijā nu, točni būs saprotams, kas tur galu galā notika. Nu, 15. jūnijas. Tas ir vēl 2 mēneši vēčāk. Solījāt visi, ka tulīt, un tiešām spēcoperācija ietekmē. Nu, es teikšu, ka viennozīmīgi ietekmē. Tātad... Jā? Es taču nezinu. Es tikai pa poliju dzirdēju. Draugi, zini, ko sāspiežam laika? Es sapratu, ka mēs šodien ar kādī dēļ sākam baigi agri, un jūs esat maz. Bet nu, jūs vismaz laiks varētu sāspiežam. Kāpēc es teicu par 15. jūniju? Jo 15. jūlijā sākas jauna sezona Polijā, ekstraklasē. Kad sākas otrajā līgā, es nezinu, vēl droši vien tur ir lemi. Un kā spēcoperācija varēja? Jo tur notika pārunas par kluba iegādi ar Valmieras īpašnieku, kuram tomēr uzticamies Valdim Valteram, ir klienti, kas saistīti ar mūsu kaimiņu valsti. Un tad viss tas vēl jau vairāk poļiem, kuri bet tas ir tikai tavas priedalēšana. Jā, nu tad kaut kāda loģika, diezgan loģiska. Loģiska. Okay. Vārdi vakar visi palika. Nu jā, un ko vēl ar FS Valmiera spēlē, nu nevar neatzīmēt. Valmiera top, nu jāsaka, Valmiera top vakar. Valmiera vienkārši bija labākā komanda laukumā, un to ir jāatzīst. Nē, tas 100 punkti, bet es domāju, ka ar visu to, ja ne Rihards Matrevits otrajā puslaikā, ar visu to, ka viņam bija dažas kļūdas spēlē. Jā, Rihards Matrevits, īstenībā viņš uzzīmē spēles scenāriju otrajā puslaikā, viņš varēja arī uz otru pusi jā, to uztaisīt. Jā, tieši tā. Un manuprāt, ka Černjauskas, es nesaku, ka viņa goli tie bija divi, bet nu, ot, Matrevits parādīja, ko tiešām ļoti labs vārdsargs dara, kā palīdz savai komandai. Viņš izvilka tādus golus, kurus nu, ir grūti izvilkt, un viens no tiem šeit, jā, kaut kur nozakts video. Jā, filmēts game. No PPK sektora. PPK sektors, re, kur vispār, būs. Kā paveicās tiem cilvēkiem, kur izdomā, es otro puslaiku skatīšos esot aiz Valmieras vārtiem. Tur tādi notikumi bija. Varbūt jā. PPK sektoram vajadzētu uzlabot kameras, lai mums ir labāks vēl tāds video. Vienīgais tas kautiņš bija nu, tālāk no sektora. Tad tieši pie jums, pie jūsu sektora, pie komentētāju jā. Sektora. Un jā, man liekas, ka arī tas rezultāts 3-1 Valmieras labā ir arī nu, ļoti liela ietekme no Matrevica spēles. Šeit gan ir. Otrajā puslaikā mierīgi varēja būt 2-3. Jā, nu varēja būt, kāds jau paredzēja pēc pirmā puslaika, būs reāli Sevilla scenārijs. Jā. Rekuru mēs šeit redzam. Šeit ir nepareiz tabula, jo tikko beidzās spēle un tas nav updeitots. Meta septītie. Meta līdz piektajai vietai vēl patālu, bet meta septītie skan jau labāk nekā meta devītie. Jā, pārspēļu zonā
nokrīt SK Supernova Salaspils ar 3 punktiem, Spartaks 1 punkts. Nu, bezcerīgi, jā. Nu, nē, īstībā šī spēle pret Metu bija bišķi cerīgāka nekā spēle pret Daugavpili, jo arī tā spēle bija bēdīga. Rezultāts tāds pats. Jā, un jau cik spēles bez gūtiem vārtiem? 5 spēles bez gūtiem vārtiem. Nu, un tagad tev Spartaka fani... Pirmo reizi kopš 2013. gada. Un tagad tev Spartaka fani prasīs, kur Vamba? Turpat, kur bija Lakovičs pagājušajā sezonā? Nesaprotami, kur, jā? Gameri, kas mums ne Latvijā. Mūzika? Kas ir? Viskārtībā. Tabula ir. Kas vēl? Liepāja. Tu zini, kas notika pirms spēles Tukums RFS 10-0? Tukums RFS 10-0, kas notika pirms tās spēles? RFS zaudēja punktus savās mājās pret Audu. Šitā brīdinām, jā, gatavojamies, ka būs. Nē, un Liepāja, bet Liepāja varēs, jūs to pašu jau arī vakar spēles laikā pateicāt, Liepāja ļoti gudri, mierīgi, bez panikas, norotēja, visiem iedeva nospēlēt, tur kam 30, kam 60 minūtes, ne visiem, bet pārsvarā. Un, principā, šodien viņiem es redzēju sostīklos, ir recovery day, kur ir vienkārši, nu, viņi būs svaigāki, tas noteikti. Bet varbūt viņi nebūs match fitness un tonus? Bet, kad jau notiek spēles no 3. Uz 4. Dienu, cik jau? 4 kārtas jau bija tādas? Es nezinu. Jā, tu viss ir pēc kārtas, es nevaru. Nē, jā, pirmās divas kārtas bija, tad bija izlases breaks, un tad sākot ar 3. jau sākās tas ritms. Un sanāk, ka jau 4-5 kārtas tur nogurums, es domāju, RFS gandrīz nerotē. RFS norotē Tukumā tikai tur, kad jau bija viss skaidrs. Vai tas Liepāja būs tāds? Es īstībā šobrīd ļoti labi saprotu virsīgas futbolists, jo man ir virsīgas spēle komentēt, pēc tam nākamajā dienā virsīgas spēle komentēt, tad virsīgā ir 2 dienu pārtraukums. Šajā 2 dienu pārtraukumā es nokomentēju 2 Anglijas Premier League spēles, pēc tam sākas nākamā kārta, atkal braukt, runāt. Tev labi braukt, neapnīgi skatīties futbolu tik daudz. Īstībā bija tā, ka es biju tā skaties uz tām spēlēm, kuras jākomentē, izskaitot arī maču starp Rīgu un Audu, biju domājis, nu būs nu tā, nu viduvēji. Bet Premier līgā bija krutas spēles brīvdienās, lai gan varbūt komandas necīnās par titulu, bet tur izrāva pēdējās sekundēs divos mačos, kurus strādāju. Un Rīga un Audu vispār bija ļoti labs mačs, top mačs, izraujošs. Hihelsons prasa, kad spēlēs Muritala? Kad spēlēs? Huritāla Mirka Mihelsons. Nē, bet Muritāla ir Latvijā. Viņš vismaz, es viņu redzēju, kad Rīgas spēlē. Priekš kam skaties? Puzirevskis, Vilnis, kas tur? Pūlis. Kārlis Vilnis ir iespējams. Melnis. Kārlis Vilnis iespējams ir vienīgais spēlētājs Eiropas futbola vēsturē, kurš vienā mēnesī gūst vārtus gan pirmajā līgā, gan augstākajā līgā. Tas atsauca, jā? Skanstē un meti. Nu, vai tas ir normāli? Jā. Jurī, beidz karkat, ka ar kādiem nav apnicis futbols. Nē, ar kādiem jautājums, Huritala, kāpēc šitādām spēlēm sievietes komentē? Es neesmu kādu brīdi komentējis sievietes. Paga kādu brīdi, nedēļu atpakaļ tu. Nu, nedēļu. Jūs pa futbolu, ja bijis pa kaut ko citu. Pa to laiku man bija 8 spēles. Arkādijas sievietes. Arkādijas vienkārši iet pa ielu un komentē sievietes. Arkādijam hobijas komentēt sievietes. Uz soliņu sēdēt. Nu jā. Pagalmā. Dēvis labulē. Normāli ir. Gameris tev zviet. Tur ir bišķi citādāka atmosfēra, citādāks žanrs. Par sieviešu futbolu mēs parunāsim pašās beigās. Tagad maucam tālāk. Maucam tālāk. Nedēļas koeficients super. Nedēļas koeficients super bilde, super koeficients no BetSafe. Lewandowskis un Hollands. Jā, Der Klassiker būs šonedēļ sestdien. Manuprāt, sakrīt ar PPK spēli pusstundu. Nē, vakarā ir. Vakarā. Man liekas, ka 14.30. Nē. Bundesliga tikai gribu nespēlēt. Tā spēle būs. Ā, nē. Arsenal Manchester 14.30. Sajauts. Pareizi. Piecīts. Nu? Es izdomāju, ka ir vairāk. Vairāk? Nu, es esmu gandrīz pārliecināts, ka... Mēs daudz pievīluši mums ir. Es esmu pārliecināts, ka... A tu domā, ka Hollands neiestīs? Nu, es kaut kā ņemot vērā arī šito visu keisu, kas tagad ir parādījies. Var arī nespēlēt, tu domā? Nē, nu spēlēt, bet nu, tur atkal galviņā kaut kas var būt. Plus vēl, jā, nu, Dortmund Bayern, ja mēs runājam par turnīru tabulu, tad Bayern jau ir tāds zolīdz pār
svars un nu, tās pelna turnīra tabulas viedokļa neko daudz neiet. Un tāpēc mēs... varbūt rezultīvi. Jā, spēlmīkniekas. Mm. 4-2 katram pa vārtiem. Reāli? Reāli. Jep. Tā kā piecītis no BetSafe draugiem varat izmantot. O, insights par Avlesu. Muritāla vairāk kārt redzēts ortoklīnikā. Un otrs legionārs ar. Viņiem ir otrs legionārs? Jā, viņam ir Avlesu, kurš joprojām, vai Alvesu, ne, Avlesu laikam. Viņš vēl nav spēlējis, viņš pats skans te nav spēlējis. Kumšā dienas? Jā. Viņa pieteikumā vienā vai divos mačos. Viņš nav laukumā iznācis, nav debitējis virslīgā. Rolands raksta galviņā kaut vai tukšums, galvenais, lai galvā viskārtībā. Kā var būt tukšums un viskārtībā tas izslēdz viens otru. Šito, šitā čaļa dēļ jā, es MVP. Nopirku Keponu Audas. Apsveicu pirmām kārtām Niku Danielu Aleksandrovu, debija taču bija. Jā, debija virslīgā uzreiz pret Parent Club, pret Rīga FC, kur izaugušas spēlētājs. Nu, šīs futbola skolā pēc tam Rīga. Un apsveic arī, jā, gameri. Gameris nopirka sev beidzot kaut ko pats, nevis sieva viņam. Atradā komandu. Jā, Auda būs gamera komanda. Es nevarēju nenopirkt pēc tam, kad viņš ar ceļiem savējiem ielēdz galvā. Man uzreiz gribējās nopirkt. Niks Daniels Aleksandrovs. Mums, mūsu, manā komandā FKPPK spēlē Vārtsargs spēlēs Ritvars Pūriņš. Jauns arī bijis Rīgas akadēmijā. Un es viņam jautāju, vai pazīstu šo puiku, viņš saka, jā, 3 gadus dublieros kopā trenējamies. Ritvars Pūriņš, starp citu, arī spēlē Saudā. Ā, nē, ne Ritvars, Hugo Pūriņš spēlē Saudā. Tad tur visi vārtsargi Pūriņi, jo tur sēž taču vēl viens Pūriņš. Un tad es tā padomāju, redz, kā viens cilvēks spēlēs FKPPK BetSafe, a otrs debitē. Kas labāk? Jā, tas ir retorisks jautājums. Retorisks jautājums. Bet jā, Niks beidzot virslīgā ir kāds tāds labs, kārtīgs Niks, kurš liek par sevi runāt. Jā, tad citi tādi. Arkādī, zin ko, uj, ne Arkādī, bet Jurī, zin ko, es vēl uzzināju, kas man šokēja. No. Man bija Edmunds. Es kadrā spēlē mēģināju atrast kādu, ar ko parunāties, no kur kaut ko jaunu uzzināt. Edmunds tevi pazina? Jā. Edmunds vienkārši pēdējā Pieklēs, laikā nepazīst jā. Cilvēkus. Ā, tevi? Nē, viņš nepazina. Nē, nē, Edmunds man normāli. Bet mēs panājām, un es biju šokēts, nu kā nu vispār tas, ka tie vārds ar glabu, to es zināju, ka nebūs, ja? Es jums saku, kas notiek, ja puika nu satraumēsies? Viņš saka, nu kā, tad laukuma spēlētājs, nu viens vēl cimtus? Es saku, paga, kā? Nu tā. Nu, man tik ļoti tas šķiet. Nu, gameri bieži ir tā, ka, piemēram, maiņa notiek, ja? Nu, vot trauma tu vai sarkanā arī, ne? Vai sarkanā maiņa, tad otrs vārtsargs iet, arī kaut kas notiek. Nu, tad iet, un viņš ir teicis, ka ir katrai komandai jau zināms aptuveni, kurš spēlētājs, nu ja nu kas var iestāties, un vienkārši tas šķiet, nu es saprotu, ka es no citiem sporta veidiem, bet man tas ir nē, tāds, spēļā pirzināms, ka šādas situācijas. Nu, tur, ja kad viens vārtsargs uzreiz spēlē, jā, nu tad jā, nē, kad Pārmīls arī prasa, vai tā virslīgā ir taču bijis, ka virslīgā stāv spēlētājs vārtsargs. Ar kādī lūdzu tavā galvā? Virslīgā ir bijis pretējs gadījums, ir bijis gadījums, kad komandā ir pārāk maz laukuma spēlētāji, un tad vārtsargi nāk spēlēt uzbrukumā. Tas bija pandēmijas laikā. Pūriņš, starp citu, spēlēja uzbrukumā, viņu nomainīja cits vārtsargs ir sājos. Bet es neatceros. Bet es jau vairāk ēst to futs, jo man viņš vairāk patīk, jums tur tāds kosmoss ir. Es reāli. Labrīt. Bet īstenībā, kurš ir pēdējais laukuma spēlētājs, kurš ir stājies vārtos virslīgā, es to nemācēšu pateikt, jo man liekas tajā laikā, kad es skatos virslīgu, tā nav bijis. Beidzot. Rekārs saka, gameri paprasta ar kādiem video no spēles, kur nomainīja trīs vārtsargus un vēl beigās laukuma spēlētājs beigās vārtos stāv. Trīs vārtsargus nevar nomainīt. Kaut kas tāds bijis. Nē, nu īstenībā Afrikas futbolu. Afrikas nācija kausa arī šogad bija laukuma spēlētājs vārtos Cote d'Ivoire beigās. Man ļoti patika, ka Auda to visu parādīja, apspēlēja pēc spēles soctīklos, ka rekurs debitēja, visi gāja pēc spēles klāt. Un Doha gāja klāt treneri. Un Doha vispār ar Mr. Stils mēs uzzinājām. Sarkans Louis Vuitton Supreme. Protams. Jā, es brīnos, ka gameris ar viņu nenofičējies, jo tāda spēļa, ka Dandoa nebūs laukumā, bet uz tribīnēm nebūs daudz. Nu, man ar Finka ir bild, nu, ko man vēl ar viņiem tur visiem, zin kā mēs jau tur. Man sanāca Finka un parunāties. Par nedēļas lūzeri varam nerunāt vai vajag?
Nu, ko mēs varam runāt? Nē, nu, varam Jurijs. Teikt, ka nedēļas lūzeri ir Barcelonas fani, kuri ļāva izpirkt pusi stadionu Eintrachta faniem. To tie bija vispār, tu redzēji, cik viņi tur 20 tūkstoši bija? Pietricāra, es redzēju to gājienu. Tas... A cik laukuma kapacitāte? Simts. Nav simts. Pēc oficiāliem datiem nu ir. Principā var tur sotiku dabūt. Es ar tevi nestrīdēšos cipru jautājumos un gadu jautājumos. Barcelona zaudē, izlido no Eiropas līgas un kas vēl par komandu? Kadis? Jā, izrādās tādu komandu Kadis. Es zinu tādu komandu, bet nezinu, kā var zaudēt Barcelona viņiem. 30 stadionā pilsētā bija 40. Normāls. Nu, nav jau tā, kā arī baigi dārgi. Kāpēc, lai no Frankfurtas neizlidotu? Tallinā bija 8000. Ko? Nu kā, ķipa 30 stadionā, ko te 10 sāpies stadionā? Bāro skatās. Tas ir pat vēl labāk nekā iet uz stadionu. Man jaunībā atkārt... te prasīja, nu, ka tev rumbulā vēl viens žokls liekas ir. Kāpēc, lai tu braukt uz pretnieku, nu tā kā? Nu bēj. Jo tas ir stereotips futbolā nesit par to, ka tu esi... pretnieku komandas fans. Vēl jau vairāk, ja jūsu komandas tie, kas pirmo un pēdējo reizi dzīvē. Es pieļauju, ka tuvākos 20 gadus Barcelona ar Eintrachtu nekad nespēlēs. Tāpēc arī tāda varbūt interese bija. Un tomēr Eintracht ir liels klubs ar vēsturi Vācijā, bet nu, nebija viņš tur Eirokausos nekur redzēts. Bet Latvijā arī vienalga ir, ja es ar savu Altas Kepru rīt varu iet uz visām spēlēm. Absolūti. Latvijā ir 100 procenti vienalga visur. Tev iedos pa seju, ja tu būsi, ja tu būsi sūdīgs cilvēks par cepuri, nē. Blin, tad es varbūt neies futbolu. Es mēģinu izdomāt kaut ja kādu tu... scenāriju, kur var iedot prātību. Nē, nu, ja viņš atnāk ar Z burtu, tad varētu dabūt. Jā, interesants fakts, ko mēs šodien ar jums pārrunājām. Rekur, man šeit Rolands pat bija un vēl viss kaut kas. Ir iespēja, es 9. maijā esmu pie ezera. Kas bija pa ezera? Sventes ezers. Sventes ezers. 9. maijā es braucu celpēt, 7. 8. 9. Bet es diemžēl 9. braucu uz Rīgu. Es biju atradis, ka Daugavpilī spēle. Tu brauc uz Rīgu priekš kam 9. Mums līdz 12, mums līdz 12. jāizrakstās no tā kempinga ir vienkārši. Jā. Un, bet es cerēju, kad būs 8. vai 7. spēlēties aiziet, bet 9. laikam nu nē. Tā kā. Pats vainīgs. Pret ko spēlē BFC? Valmiera, bet nav zināms. Šonedēļ iespējams, otrs aplis jau. Šonedēļ iespējams pēdējā spēlē Celtnieka. Nav zināms, kur spēlēs BFC, vai nesplanādē, vai no Celtnieka, bet spēlē pret Valmieru. Pagā kā atkal mājās. Viņi spēlē daudz. Nu, laikam samainījās, lai nezinu, Valmiera kaut ko. Es dzirdēju baumus, ka Daugavpilī atļāva pirmo apli nospēlēt Celtniekā. Nu, tieši tā. Pirmais aplis Daugavpilī pēdējā spēlē ir šajā svētdienā. Ja esplanāde nebūs gatava, tad ir iespēja, ka virslīga atgriežas tavā dzimtajā pilsētā. Es nezinu, es neprasīju. Neprasīju? Nezinu. Ar kādi šī patiesība? Gamerim uz Rīgu reizes brauca Bosnijas fani, jo domāju, ka mums 30 tūkstoši stadionu. Es piedalījos tajā spēlē. Nevis piedalījos, sēdēju uz benkīšu. 30 tūkstoši stadionu. Tu biji viens no retajiem latviešiem, kuri skatījās. Viņi atbrauca, viņi saprata, ka nav vietas stadionā. Ja? Nu, tipa, kad... Gameri, saproti, Skonto stadions, es sēžu uz benkīšu un vienkārši pretī tā otrā tribīne. Viņam visa ir, nu viņiem gaiši zili. Citā krāsā, jā. Gaiši zili vienkārši. Un viņi dzied, tur fano taču citādāk nekā mēs sēžam, klusējam. Un tad tiešām sajūta bija, ka mēs spēlējam. Spēlē. Kas Bosnijā? Sarajevo? Sarajevo un Zenitsā viņi arī spēlē mājaspēles. It kā Sarajevo atrodies. Un vēl bonusā, manuprāt, Fertos? Jā, agrais norēģis. 5. minūtē sarkano, a viņi tajā spēlē varēja... Viņiem bija jāuzvar, un tad viņi tiek uz pasaules čempionātu. Pirmo reizi skaidrs valsts vēsturē. Un tur vienkārši... Un tad 0-5 beigās sanāca. Un tu tā 20. minūtē domā tik, lai tevi neizlaistu laukumā. Jā, lai gan pirmo puslaiku mēs kaut kā vēl izturējām. Es biju H sektorā un mums sēta blakus un tur bosniešu jūra. Jā, tā. Jā, īstenībā sēta varēja tur būt. Nu, jā, starp es sapratu, kas tu sēta. Runājot par jūrām. Betsafe līga. Otrā kārta. Nē, trešā jau kārta. Kaut kāda aprīļa kārta. Trešā, manuprāt, trešā jā, kārta. Jā, var aiziet mājaslapā un pārbaudīt. Es vēl taču arī neesmu aizpildījis. Pieregistrējies BetSafe Liga.com
Man atkārtot šo vienmēr ir ļoti interesanti. Viss ir vienkārši. Jā vai nē, pieci jautājumi. Jā, otrā kārta beidzās, tagad trešā. Un var lemēt 100 eiro dāvanu karti. Gameri, kā man veicās? Štrums, kā tev veicās? Nu. Mums ir cilvēks, viens vienīgi. Cilvēks no visiem. Mm-hmm. Chris Zomers. Blums otrajā vietā, wow! Labi, Blums Štrums. Bet Zomers atbildēs visiem pieciem pareizi. Vienīgais, jā? Vienīgais. Es izgāju caur statistikai. Pilnīgi vienīgais cilvēks, kurš uz visiem pieciem atbildēja pareizi. Nu, tas ir unikāli un kruta, jo trīsvadība polijā tas bija tas jautājums, kur atbildot jā, tu ļoti riskēji. Mm-hmm. Zini, kas vēl bija kruta? Ka es uzticējos jūsu speciālistam, viņš man izbojāja, jo man būtu četras pareizes atbildes. Kāpēc? Jūs gribat redzēt, kas notiek? Nu, davai. Pirmo reizi. Mums visiem ir vienāds rezultāts. 50 punkti mums, jā. Un man būtu 40 punkti. Un vispār tu būtu tu. Līderi. Man būtu 80, tas būtu, es būtu otrā vieta. Tak skaties, es trešajā, otrajā kārtā vēl abus jūsu apspēlēju. Arkādī, kā var sastādīt jautājumus un pašam neatbildēt ne uz vienu? Nē, īstenībā jā, bija pareizi viena kārta. No vienu, kur labi, bija, vienu kur bija nulīta man visos piecos. Drausmi. Labi, davai skatāmies, ko Arkādī šoreiz sagatavoja mums jau pirmais maus. Kāpēc tāds jautājums? Vai Benfica U19 komanda beidzot uzvarēs UEFA jaunatnes līgā? Ļauj minēt. Es redzēju vienu vlogu laikam par Benficas, kur tur bija Žao Feliksi, Dieši un visi tie. Tie jau nav? Tad viņiem tur katru gadu sanāk tik līdz finālam vai kā? Viņiem ir bijuši trīs fināli pēdējo 8 vai 9 gadu laikā. Visi trīs fināli zaudēt. Benfica, ja mēs atceramies pagājušo nedēļu, uzvarēja 4. Finālā ar 4-0. Jā, mēs tā. Lisabons Sporting. Tad tas sanāk vēl būs pusfināls un fināls. Jā, pusfināls arī no divām spēlēm? Nē, fināla turnīrs jaunatnes līgā sen tiek spēlēts kā tāds Viena. Final Four un tiek spēlēts Nionā. Okay. Andris Trēmanis vienreiz ir tiesājis arī to fināla turnīru. Uh-huh. Jā, un tad... Un kas pretiniekos? Juventus, Red Bull Salzburg. Un šķiet, ka Atletico bija 4. Komanda tajā fināla turnīrā 22. Datumā ir pirmās spēles, pusfināli un 25. Pirmdienā ir fināls. Pusfināls pret ko? Pusfinālā Benfica pret Juventus, Atletico pret Salzburgu. Klausies, un šeit logiskāk, protams, likt nē. Nu jo, viens no četriem, jā. Jā. Bet davai, es likšu jā. Es arī ticu Portugālei un Portugāles sistēmai. Gameris iet pretī. Ok, es saku jā. Nu, principā Juventus, es domāju, ka noteikti uzvarēs. Finālā tur 50-50, Salzburga vai Atletico. Piedāv kā Salzburga. Interesanti. Ja rāda kaut kur pie mums tā, lai... Vieplējā tur varētu skatīties. Nē, nu, Youth League tiek rādīta. Ļoti daudz rādīja īstenībā agrāk Go3. Tagad tiesījums pie Vieplēja, un Vieplēja arī rādīs savā platformā. Ok. Vai Vācijas Der Klassiker būs noraidījums? Nu, gameri sāc to. Tu saki, būs. Jā. Es saku, ka būs asņēna cīņa, močīs līdz pēdējiem kaulām. Un būs? Es saku, ka nē. Es saku, ka būs emocijas, būs ne tikai emocijas tiem futbolistiem, kuriem kaut kas karjerā šobrīd izšķirās, par Dortmundu atkal runājot. Un būs sarkanā, būs. Jo, kāpēc šāds jautājums? Jo pirmais Der Klassiker, atceramies, Jude Bellingham bija ļoti neapmierināts par galveno tiesnesi. Bet tu atkal neesi logisks. Tu teici, ka jau neko neišķir šī spēle. Nu, gods un lepnums. Gods un lepnums, es saprotu. Es ticu, ka viss būs mierīgi 4-0 un neviens tur nav. Vekara Šauskas gūs vārtus pret RFS. Kara piedot. Nē. Lai gan Kara būs motivēts pret savu bijušo klubu. Atzīmēties ar gotiem vārtiem. Karam jebkurš gandrīz klubs Latvijā ir bijušais. Rīga, viņš arī taču bija Rīgā. Jā. Valmierā. Viņš gandrīz... Viņš nepaņēma. Nu, nē, var teikt, ka viņš bija. Viņš pārbaudas spēle taču bija nospēlējis vienu vismaz. Es biju uz vietas. Labi, Spartakā tālāk viņš laikam nebija. Bet pirmajās visās ir bijis. Vai Karašauskas gūs vārdus pret RFS? Es saku nē. Laikam vēl pagaidām nē, bet nē. Ko tas nozīmē? Nē, nu kā es ticu, ka par top 4 viņš iestīs kaut kur.
šo pavasaru, bet laikam ne pret RFS. RFS būs motivēti. Vai Meta sieviešu komanda izcīnīs uzvaru trenera Kovaļčuka pirmajā spēlē? Nu, tad mums vajag vairāk info, pret ko spēlē. SK Supernova RTU. Ja mēs liekam power ranking sieviešu līgas komandām, SVK Rīga pirmajā vietā. Kas? SFK Rīga, kas ir Rīgas futbola skolas galvenā komanda. Viņi uztaisīja jaunu nosaukumu, lai varētu spēlēt ar fan klubu arī iekšā vienā līgā. Tātad SFK Rīga pirmajā vietā, Supernova otrajā tagad vietā. Tagad viņi dara to pašu, ko skanst ar metu? Jā, tikai vienas līgas ietvaros tagad. Trešajā vietā meta, un proti Supernova meta, plus mīnus līdzvērtīgi otrā, trešā komanda. Savstarpējā spēlēs var būt uz abām pusēm tas rezultāts. Un tad tālāk ir Auda Olaina kaut kur tur pat blakus 4. 5. un beigās par apakšgalu iet savu un Rīgas futbola skolu iep fan klubs. Es neticu Karam. Vai tu tici Nikam? Un Nikam arī neticu. Sorry, Nik. Bet kontekstam šī spēle visticamāk būs visvairāk skatītā spēle šo sezonu varbūt pat visā Latvijas futbolā. Jā, būs ļoti daudz krieva valodīgās auditorijas. Jā, YouTube pareizi. Spēle būs YouTube, virsteigu neskatīsies tik daudz un neskatās tik daudz, cik skatīsies laikam šo sieviešu futbola līgas spēli. Debija trenerim. Ko saki? Es teikšu, ka neizšķirts būs. Nē. Nu, tas sanāk, ka nē. Bet es neteikšu, ka zaudēs būs neizšķirts. Nerādiet Kovaļčukam, neviens netic viņam. Guš offside vai FK PPK Betsafe uzvarēs Jelgavā? Atkal vlogera futbols. Es neticu Karam, es neticu Metei, bet es ticu savai komandai. Es taču nevaru pateikt, nē. Nu, tu Blum skatās, viņš spēlēs. Nē, nu, tu vari pateikt, ka mēs spēlēsim Blum, uz neizšķirt. Blum, ja tu uzspiedīsi, nē. Tu vienkārši, tu man tagad screenshotu uztaisi un čatā iemet, ka uzspiedi. Blum, jā, ja kas pēc tam var izmainīt, tu nomaini un uzspiedies un vēlreiz. Blum, skaties man, ja kāds no komandas vēl uzspiedīs, nē. Juris tic saviem alus dzērājiem. Starp citu, tur alus dzērāji ir okei. Okay. Nu, Arkādī, ko tu saki? Es saku jā, ja kās uzvarēs. Es? Jā! Pat, es pat biju pārmērs. Gameri jā! Par ko tā ar kādēji teica? Nedzirdēju, ka... Es gribēju teikt, ka es parunāju ar ekspertiem, kuri klātienē vēroja spēle starp JFC Jelgava un Ogre United. 5-2. Jā. Man pateica, ka divi no trim Arta Jaudzema vārtiem tajā mačā tika gūti no aizmuguras situācijas. Mm-hmm. Diezgan pārliecinoši aizmuguras situācijas. Līdz ar to trenerim Žigājumas varu nodot, ka jāskatās līnija, lai nav aizmugura, lai Jaudzems neieskrien. Bet es domāju, ka tāpat tas nepalīdzēs un nebūs uzvars. Jā, man tas lūdzu ielieci. Es sasitīšu šito televizoru, ja tu tūlīt neieliksi man. Jā. O, paldies. Tā ar tevi jārunā. Es sapratu. Jā. Nē, būs interesanti. Šo spēli nevarēs redzēt YouTube nekur. Tāpēc Jelgavā gaidam. Es domāju, ka būs interesanti. Labi, vēl izņemot Jelgavā un Betsafe, kas notiks 23. aprīlī. Man vārda dienas starp citu Jurgi. Ok. Tad tāpēc tu zini. Tad tāpēc ar tas datums labi. Skaties PPK, stāv pāri Manchesterai un RFS. Nu, īstībā Manchester šīs nedēļas Manchesterā nav tā, ka diži kaut ko ir paveikusi. Nu, beidz, nu, gameri, nu, tik smuki taču Aivars uzzīmē. Arsenal pret Manchester United tai pašā dienā, pusstundu vēlāk un, laikam, kā jūs saucāt Valmieras un RFS spēli, fināls? Viens no fināliem. Jā, fināls par top 4, par vietu Čempionu līgā Arsenal pret United. Es par Liepāju un RFS. Nu, tas ir tā, Liepājas faniem. Tas ir spēle, kur iespējams komanda piedzīvos pirmo zaudējumu sezonā, bet varbūt arī ne. Liepāja RFS žēl, ka vēl joprojām uz Liepājas sintētikas gribētos jau lielajā laukumā redzēt, bet domāju, būs labi. Inter Roma. Kā viņi sauca? Jose Marino pret savu bijušo komandu. Jā, ja es nemaldos, es laikam varētu atbildēt šeit, viesturs prasa un tur vairāk cilvēku prasa par PPK koifām. Es laikam diezgan godīgi varu atbildēt, cik es saprotu, ka nav baigi labi likt, ņemot vairāk, ka Betsafe arī tur ir nu, tā kā nosaukumā. Un, nē, vispār, nekādā tāpēc. Gadījumā nebūs. Nā, nebūs čaļi. Bet pie Jurī pirms spēles. Bet man pakluso Melnējā, jā, viss var notikt. Ko tu gribēji par Jose Marino? Neko, Roma vienkārši tiekas ar Interu. Nav tā, ka Marinai ir daudz klubu,
kurai viņš nav strādājis. Pagaidu, kļūda bija. Kas? Rīgas futbola klubs norāda, ka bija nepareizi mums. Jā, jo mēs nenorādījām Rīga Tukums, kā nedēļas nogales centrālo maču. Ai, Rīga futbola klubs, piedodiet. Droši vien, ka Torsteņs raksta, skatās un grib, bet īstībā mēs divi no trim noteikti būsim uz to maču. Divi no trim guršu veidotājiem. Jā, būsiet. Es būšu. Tu varētu uz Jelgavu atbraukt labāk. Tā, kas vēl interesants mums Spānijā? Betis pret Valenciju. Tas ir, kas ir kausa fināls. Jā, tas ir kausa fināls. O, kur Barcelona un Real? Krūmos jau sen. O krūmiem? Jā, izstājās Bilbao. Bilbao šķiet, ka abus izsita pat. Jā, Atletico Bilbao. Jā. Bilbao arī neko netika. Paši netika. Liverpool pret Everton. Tas ir derbijs, kas vienmēr ir interesanti, jebkurā līmenī. Nu, vēl ir vairāk, kad viena komanda cīnās par titulu un otru par neizkrišanu. Lācija un Milāna nav derbijs, bet svētdienas vakarā droši vien neko labāk par šo spēli. Ja gribēsies futbolu, jūs neatradīsiet. Nu, vai arī ierakstā kaut kādu virslīgu maču. Tāda bija nedēļa un būs atkal saspringta nedēļa, daudz futbola, daudz viss kaut kā interesanta. Mēs tagad laikam nevaram solīt, kad mēs būsim gaisā 27. Datumā Rīgas derbijs, bet man šobrīd, mēs apspriežam tagad, mēs nebijām runājuši vēl. Man patīk tā ideja, ka... Nu, tur spēlēs Liverpool un Villarreal paralēli. Nu, bet jā, gribēsiet ar mums to spēli skatīties un paralēli pārunāt par lietām. Jā. Tā kā es domāju, ka šis būs labs variants. Izdomāsim. Dosim ziņu soctīklos. Paldies, ka skatie, vai Everton kritīs laukā no Premierlīgas. Katru raidījumu tev uzdod šo jautājumu. Es gaidu, kad Everton kaut kādu... Šodien Everton ir spēle, pret ko viņi spēlē, pret Leicester City, kas īstenībā Everton šodien zaudēs, jo Leicester parotēja sastāvu brīvdienās. Un tad jā, Hatskevič pret Hihilsonu, jā, BFC pret Metu. Kad ar Krasava? Kas ar Krasava? Par Krasavu šodien tur vesels raidījums Iuda iz YouTube. Tas ir tās trešs. Tas bija sporta kanālā viņu. Es neredzēju to raidījumu, es redzēju tikai soctīklos izgriezumus un kas tur runāja un ko tur runāja. Un Drausmus tur šobrīd kancelo. Un, nu, cik saprotu, jau cilvēks saprata, uz ko viņš iet, tas raidījums tapa ne jau vakardien. Kādu laiciņu atpakaļ, jā, viņš ka... tapa brīdī, kad West Ham spēlē pret Everton. Es atceros to spēles komentēju 2-1 West Ham uzvarēja. Kad tas bija? Tas bija, man liekas, pirms... Divām nedēļām, es teikšu. Tas bija pēc izlašu logu. Vispār Drausmus jau 8 nedēļas notiek karš Ukrainā un... Negribas uz bēdīgas nozbeigt. Chelsea Arsenal palīt jau. Tas ir vairāk. Pieslēdzamies. Abonējiet BetSafe YouTube kanālu, sekojiet soctīklos. Soctīklos būs arī BetSafe līgas mūsu jautājumi. Gameris pastrādāja kārtīgi. Tā kā tiekamies nākošu trešdien. Tiekamies, draugi.